Re, viss ēters ir te! Kopš vakara līdz šīs dienas pēcpusdienai daļa Jelgavas iedzīvotāji ir bez apkurs un siltā ūdens. Koģenerācijas stacijā vakar iedarbojās avārijas drošības sistēma un apstājās tvaika turbīna un elektroenerģijas ražošana. Jelgavnieki siltumenerģijas pārāvumu centralizētajā apkuras sistēmā nebija piedzīvojuši 5 gadus. Vakarā daudz iedzīvotāji satraukti vēstīja, ka izcēlēs ugunsgrēks, tomēr šodien situācija kļūs skaidrāka. Vakar iedzīvotāji sociālajos tīklos satraukti ziņoja par plašu ugunsgrēku biomasas koģenerācijas stacijā Sija Gren Jelgava, kas pilsētā nodrošina centralizētu siltumapgādi. Izrādījās, ka ugunsgrēku tomēr nav, bet iedzīvotājos satraukums valdīja arī šodien. Vienkārši siltāk jāapģērbjās. Un viss. Nē, nu augsts arī bija. Tas ir viens, otrs tagad pēc darba kā nomazgāties. Ūdeni viņš arī augsts. Kaimiņš atsūtīja to video no Facebook. Es jau godīgi sakot, biju gultā, telzors skatījos. Man atsūtīja, un tad, protams, neumulīgi radās tās tāda jocīga sajūta, ka tu liekas, ka viss deg. Man māte šeit tādī mājā dzīvo, un tāpēc viņai 90 gadu, un viņa pirmās grupas invalīds, un tad man bišķi apgādāja. Bet tāpēc arī zinu un skatījos tikko vīri strādā, un es domāju, ka viņa ātri savedīs to visu kārtībā. Koģenerācijas stacijas pārstāvji RTV saka, nostrādājis avārijas drošības sistēmu un ugunsgrēks izcēlies nebija. Un attiecīgi, pa drošības vārstu tvaiks tika izvadīts uz koģenerācijas stacijas jumta. Un tas arī radīja šo te iluzoro efektu kopā ar lietu un slapjo sniegu, kas šovakar ir un kopā ar gaismām šo te uguns vai liesmu efektu. Bet ugunsgrēks koģenerācijas stacijā nav bijis. To arī apstiprināja Valsts ugunsdzēsības dienesta brigāde, kas atbrauca, ko vērīgi garām gājēji bija izsaukuši. Veicām stacijas apsekošanu. Uzņēmums pilsētā siltumenerģiju centralizēti nodrošina vairāk nekā 16 tūkstošiem mājsaimniecību, kā arī 173 juridiskiem klientiem. Naktī jutīgā koģenerācijas stacijas drošības sistēma reaģēja uz plaisu caurulē kādā no pilsētas siltumtīkla esošiem posmiem. Kā RTV šodien uzsvēra uzņēmuma pārstāve, plīsums konstatēts posmā, kur uzņēmums vēl nav paspējis rekonstruēt. Kopumā Jelgavā atjaunoti 98,9% siltumtīkla. Uz situāciju nācās reaģēt arī pašvaldībai, kura saņēmusi daudz iedzīvotāju satrauktu zvanus un jautājumus vietvaras sociālajos tīklos. Katrā ziņā šāda situācija viņa var būt ļoti augsta riska un daudz zaudējumu, bet viennozīmīgi būs jāsasauc speciālistu viskopumā, lai izvērtās kādi riski, bet jāsaka tā, ka gan uzņēmums bija gatavs reaģēt, viņam bija variants B, scenārijs B, kur tātad tiek izmantot dabasgāzes apkurs nodrošināšanai, bet viennozīmīgi ir posmi, kur tātad tiek izslēgti no kopējā centrālās apgādes siltumapgādes sistēmas tikai tāpēc vien, kad tur ir avārija. Pat labāk biomasas koģenerācijas stacijas darbība ir pilnībā atjaunota, taču Lielupes kreisajā krastā dzīvojošajiem nācās paciest siltumapgādes pārāvumu. Kamēr tiek veikti avārijas seku likvidēšanas darbi, RTV uzņēmumā Sija Gren Jelgava noskaidroja, ka videi un iedzīvotājiem koģenerācijas tvaika turbīnas apstāšanās draudus nav radījusi. Inese Supe, Miku Sandersons, Igors Poļežājevs, Zemgales reģionālā televīzija.